Mēs taču atradīsim ceļu uz finišu. Ja mēs būtu viens, es jau sen būtu zanījis 112. Jūs atceraties, mums bija tāds video, kur mēs braucām bezceļā ar hameri. Protams, ka mums negāja vajag labi, mums gāja diezgan grūti. Mēs visur strigām iekšā, tā mašīna īsti nav paredzēta tam, ko mēs darījām. Un bija forši, bija jautri un viss pārējais, bet daudz komentāros rakstījā, davai, izbrauc ar kaut kādu rītīgo bezceļnieku. Un tajā brīdī man piezinīja mans čoms Mārtiņš. Ir vieta komandā, ir orientēšanās sacensības, vai tu vēlēsi braukt. Es teicu, ka jā, davai, laižam. Un jā, es piekritu, un tas nozīmē, ka mums tagad ir priekšā piedzīvojums. Man būs līdz mazā GoPro kameriņa, un mēs... Es jums visu parādīšu, kāds viss izskatās. Es ceru, ka jums ļoti patiks, tā kā es vēl gribu pateikt lielu paldies visiem, kas sako šīm te mazajam manam kanālam, un kam patika līdzi sakot kaut kādām aizklausēm un visam pārējiem. Es ļoti tam novērtēju, tā kā paldies, un skatāmies, jā, kā mums gāja. Offroad orientēšanās sacensībās. Čau! Agrais rīs atkal. Man nepatīk agrē. Man reāli nepatīk agrē rīts. Nevar ciest. Braucam offroadā šodien. Čau! Labrīt! Čau, čau! Braucam offroadā, jā? OK. Labrīt! Labi. Nu šitā es vēl neesmu braucis. Šitā nedrīkst braukt, bet es tā brauksim. Tev būs atkal zvans. Interesanti sajūt, ne? Tu esi pies pedālam, ir tu kusties. Baigi jocīgi, jā. Mums piesprādzējumies. Jā, davai. Rīts iesākās labi. Paņēmām kafiju un mums priekšā bija 2 stundas ceļā uz Kandavas pusi, kur arī notiks šodien orientēšanās sacensības. Protams, kā parasti viss jau nenotiek tā, kā tam ir jānotiek. Un mums izģērbās viena no piekapes riepām. Un kādu gabalu līdz Kandavai jau sākām stūrēt ar bezceļnieku. Pēc dažām minūtēm mēs uzzināsim, kur ir starts. Tad mēs aizbrauksim uz startu, mums iedos dokumentāciju. Tad mēs zināsim, kas mums ir jāmeklē. Un mums jāsameklē punkti. Un tos punktus savāco, tad mēs zināsim tikai finišu koordinātus. Viss stāv, stajankā stāv un gaida, ja? Jā, tieši tā. Bet sanāk, ka te ir tikai pāris mašīnas. Vispārēji ir kaut kur visur tad, kaktos? Apkārt Kandavai kaut kur ir tas starts, un viss stāv kaut kur. Jo nezinu, kur ir starts, kur būs tuvāk piebraukt. Okay. Tā jau viss jau būtu savākušies pie startu vietas. Tagad kurš izdomā, kur varētu būt? Nu, mēs izdomājam, ka te varētu būt. Mēs gaidām 9 tagad, lai mēs varētu ievadīt un saprast, kur tas starts būs. Tā baigi interesanti, viens nezina, viss kaut ko štupo un domā, kur. Es redzu šito te. Baigi labs, kur varēju štulīt. Filmēšanas tehnika salika ideāli. Normāli tikšu klāt savām parpalām. Nu, tad turpinājumā mēs ievadījām koordinātus. Mēs vadījām un vēl citu vadīja, un tie, kas ievadīja pirmie, mēs viņiem sekojam un beigās visu aizbraucām uz kaut kādu pilnīgāko čuhņu, jo izrādījās, ka šis nebija tās īstās koordinātas. Pusstundu braucām kaut kur, bet ne tur, kur mums vajadzētu braukt. Pēc tām koordinātēm, kas bija ielikts iekšā, mājaslapā mēs atbraucām uz šejieni, uz nekurieni, un te nekā nav. Kāds tā var gadīties? Tas reiz tagadās. Koordināšu sistēmas ir daudz un dažādas. Šoreiz sanāk, ka Džek, kas ievadīja pirmie koordinātes un pateica, ka mēs zinām, ievadīja citā koordināšu sistēmā. Tagad, kad ievadīja pareizi, tad ir īstā. Esam atbraukuši uz reģistrāciju veiksmīgi un ļaujiet man prezentēt mūsu zvaigžņu komandas sastāvu. Mums ir ļoti labs stūrmans Ainis, pats labākais navigātors Mārtiņš un otrs Mārtiņš kā viņšotājs, uzdevumu lasītājs un reķinātājs. Un tad esam mēs, komandas liekaidrs Roberts. Man nav ne mazākās nojausmas, kāda mana funkcija ir šajā komandā. Un es joprojām cenšos saprast, kas te īsti notiek, kā tas viss notiek, un to visu parādīt jums. Jo vienīgā pieredze man bija iepriekšējās sacensībās ar Hammerīti, kur tālāk par otro dubļu bedri mēs tā arī īsti netikām. Es gribu piebilst, ka šīs arī nav tās dulākās sacensības.
Nu nav viss uz laiku un nav tev tik daudz tie neizbraucamie ceļi, bet vairāk orientēšanās uzdevumi un domāšana ar prātu. Ja tieši šeit tev nav traks bezcaņnieks, tad tu ar ģimenes džipu var principā izbraukt pa blakus ceļiem un izpildīt uzdevumu. Šitā ir tās punktiņš, kas jāatrod. Jā, atradām. Un tu gaižam tālāk. Galvenais, lai strādā prāts un ir komandas gars, bet nu paskatoties apkārt, ļoti daudz komandas te nav vienkārši ģimenes variantā svētdienā izbraukuši pabraukāt bezceļiem. Daudz šeit ir ļoti nopietni rūdīgi čaļi. Es sapratu, ka profiņš šīs sacensības izmanto kā labu treniņu nākotnē, lai jau sacensībās ar svarīgu laika rezultātu būtu labāk sagatavojušies. Kā ar bezos čaļiem? Būsim labi un aizlūksim, ne? Mežā nevien neatstāt. Tad mēs arī vācām leģendas turpinājumā, kas mūs veid tuvāk gala koordinātēm, lai saprastu, kur tad īsti būs finiša. Matemātika pavisam vienkārša. Ja kaut viens cipars būs savādāks kā prasīts, tev būs kļūda navigācijā. Un tu nevarēsi tikt uz finišu. Kas tu pietu Cipāri kaut kādu, kas? Gan skaitlīs. 1977. 1977. Bet tev pasteigt var neticēt. Mums jāuzlido augšā ir uz baznīcas stoņu paskatīties, kāda tur cipara ir. Ar acu var kļūdīties. Nu, mēs... Uz gaili. Uz gaili, jā. Ņem patumā. Davai, lai lokšā. Jā, mums taisa bildīt arī. Tā, jā. Lai, kur ir. Uzkārāmies kaut kur. Viņš izliek tārā. Mums ir vīnča. Mums ir vīnča. Nu, apsēc, pievarēji. Ko, griežam riņķī, braucam vēlreiz? Nepatikās? Jā. Tā, stop. Mēs te tā braucam, lasam punkts, un es nemaz tā īsti neesmu jums pastāstījis, ar ko tad īsti mēs braucam. Es šo auto sauktu par bezceļu Rolls-Royce, tad nu, mazliet vairāk par to, kas tas tāds ir. Šis auto sauc Jeep Wrangler GK. Zem pārsega tam ir V6 motors, kas dod ārā 202 zirgus. Kopējā masa ir 2 tonnas. Tam ir 35 coli riepa izmērs ar atbilstošām riepām šādiem apstākļiem. Un viņam ir vēl veidots dažādas modifikācijas, lai šis aparāts būtu piemērots tieši bezceļiem. Par ko īsumā arī Mārtiņš mazliet pastāstīs. Augšā viņam reku izpildīt, ņem pa augšu, salikt lukturi, uztaisīt lielās arkas, dzels. Kaut kad jau tu biji pafilmējis, viņam ir piekara saliktēt, dubultie amīši, nu ne dubultie, bet rezervāri. Tā lai ilgi var pat tādu kārtīgu relievu braukāt. Nokrāsots ar Line X.
Džeki stāst, ka nevaru tā lodi izšaut. Mēs neesam provējuši. Dabar pamēģinām. Nezinu. Nu, kaut kāda tuninga resta. Vinča. Spēka buferis. Spēka buferis, viņš var slodzi noturēt. Viņš ir dzels, kā viņa ar kokas gāst. Pastiprināts sliekšņi. Nu, kā teikt. Ā, nu arī spēka buferis aizmugurā. Un zapaska redz. Atsevišķi stāv nav uz durvu, lai nelauž ārā. Ir kaut kas, ko vēl vajadzētu piemest klāt, lai būtu nu, tāds riktīgs ultimate surviving kārts? Zini kā, laikam šobrīd ka vairāk nekas nav vajadzīgs. Viss brauc. Izstāsts, ka mēs ar bildēm modrīsimies tagad. Jā, leģenda. Tā stabiņa jāizskait. Skaitam stabiņas. Cik bija stabiņa? Septiņi. Mēs diezgan daudz esam nobraukuši. Diezgan daudz foršu punktu atradušu. Mums beidzās degvijā. Mums tagad ielēsim degvielu iekšā. Daudz ir tiekšā maksa. Jopēr. Laiku sveik. Dīzeli varas laiku liet, jā. Toši reku dīzeli tu var, bet, nu, reku, ja tu 95. gribi, tad, tad nebūs. Palika kaut kādi tur 30 km, mēs drošības pēc visu salēsim nopsi. Kā tev izstāsts ar visiem pierakstiem? Kas tur notiek? Koordinātās ir kļūda. Kļūda? Brauksim uz matemātika. Lietuvu. Matemātika. Brauksim uz Lietuvu. Kas? Matemātika pietrūkst. Pirmkārt, ir jāskatās diviem cilvēkiem, lai nerastos šādas kļūdas. Bet ja ir uz diviem cilvēkiem, tad es nedrīkst būt tas otrais cilvēks. Tad nav jēga. Nu, ot, un tagad kaut kur gļuks ir, ja? Ir. Savādāk. Navigācijā, kur mums vajag šobrīd? Lākamais posms Lietuvā, tad rāda. Pasās, ko tu skaiti vispār kopā, kas tam notiek? Saskaitu kopējo punktu vērtību, lai mēs iegūtu tālākā maršruta sākuma koordinācijas. Ja mēs tās iegūstam nepareizi, tad mēs tālāk netiekam. Ne finišu varam atrast, ne vispārējo. Var parādīt, cik daudz jau mēs punkts esam kartē atraduši? Maču. Palielamies bišiņu, vai? Vai. Pulkstens ir cik? Trīs? Jā. Mēs esam visu lielo daļu savākuši, nobraukuši. Šito te visu, ne? Jā. Ir visu savāk? Visu savāk. Augšā visu savāk. Mēs esam. Palikuši šitā čupiņa. Šitā. Jā. Jā. Kļūdi ir atrasti, visi kārtībā. Kur bija kļūdi? Divos skaitļos. Divos skaitļos? Jā, nu mūs nevedīs vairs uz Lietuvu. Matemātika. Pirts. Es eju pēc kaut kā silta. Šis cilvēks ir iemācījies normāli mežā dzīvot. Tā, ka tu dabūji nakšņot mežā un tev nekā nav līsta. Bet tev ir sanācis kādā mežā nakšņot? Jā. Vienos pa nakti mēs paliekam. Noplīstam, un septiņos no rīta mums atbrauc evokācija. Un līdzi nav nekas. Mēs izbraucām tāpatās, nu, uz pusdieni. Polša arī nebija līdzē. Lūd, polša bija, bet tos visu ātri izdzēja. Visos kaut kā. Bet, nu jā, nē, taisnība ir. Vajag visu ņemt līdzē. Ir tāda rītīgs kārkoriņš notiek, vai ne? Nu, ko, laižam piebeigt pēdējos, ja? Meklējam G3, ja? Nu, atradi? Kurā vietā ir? Es koku paslēpies? Jā. Kur? Ok. Kāds zināja, ka tieši te? Vienmēr viņi slēp visos pasākumos otrā pusē kokiem, lai neredzot ceļu. Ok, esam diezgan jau tuvu finišam. 100 metriem būs pa labi. Nu ko, ies meklēt, jā? 160 metrus priekšu. Es esmu kaut kā jau sāku just, kad es sāku tā kā saslimtu šito lietu. Man sāku tik patikt. Un tev baig labi sanāk atrast visu. Nav pieredze. Pieredze, jā? Tikai ceru tās sacensības, bet kaut kas jau iemācījies. Un kā tu ar šito visu saslimt tā? Viena reiz draugu pasauc līdzi, pēc tās reizes arī aizgāja. Ievilku šočom iekšā visu mašīnu un tur braucījām līdzi pa vinčotai pamatā. Jā. Tas arī viss aizgājas tā. Grūti vinčot? Šodien jau nē, bet citreiz ir. Sākumā mums bija troseri. Troseris nevienam nenovēlīja, ja visdien jāviņšo. Jā, slodzīt baigā. Slodzi. Rokas sāpes tam, jā? Rokas un smagi izvilkt ārā. Jā. Striķi paņem plecu, uzmet un mierīgi skrien. Jā. Ar to nav problēmas. Nu, kas ar tikai? Pašreiz ar grāstāpju. Jā. Labai. Laižam. Da. Vēl kilometrus taisni. Nu, tev redz, vajadzēja beigties. Nē, vēl ir. Tā.
reāli braucam ar pakaļas piedziņu un drīz visur. Vispērtībā. Krosa tā! Labs, ne? Mhm. Asārķis. Pa labi. Jā, brauc. Pareiz. Kas tur notiek, jā? Ok, ir parādīts stāvais nobrauciens. Nepazaudējāt kaut ko? Šito te nepazaudējāt? Jā. Pēc trokšņa dzirdēju, ka viņš to... Skatītāji to nejūtas, bet ir tik vienkārši ērti braukt par visu šito te madnesu, kas tur notiek uz ceļu, ja to var saukt pa ceļu. Bet tā mīša ir vienkārši bomba. Un tagad mēs meklējam ceļu uz finišu. Finišu ir ļoti tuvu. Mēs taču atradīsim ceļu uz finišu. Ja mēs būtu viens, es jau sen būtu zanījis viens, viens, divi. Kā, dar, esam klāt! Iegājuši nekurienē, nav viņš un nav uguns. Nu ko, draugi, esam beidzot veiksmīgi atraduši finišu kaut kur dziļi mežā. Un izrādās, ka bijām arī vienu no ašākajiem. Tagad laiks organizātors sagatavoties ziltējais zupiņai un runām, kā nu kuram ir gājis. Gribu pateikt lielu paldies savai komandai un organizatoriem no 44 centrs par ļoti interesanto Ziemassvētku leģendu. Aprakstā atstāšu arī viņa adresi, kur var sekot līdzi viņa organizētajiem pasākumiem un droši iesaka izmēģināt ar savu ģimeni vai draugiem ļoti labs veids, kā pavadīt dienu svaigā gaisā ar mazliet asām izjūtām. Bet nu ko, atkal viens piedzīvojums ir beidzies. Ja jūs šo video skatāties starp svētkiem, tad novēlu tev foršu brīvdienas un labi atpūsties. Jautājums tev, ar kādu auto tu braukt bezceļos? Priecāšos, ja atstās kādu komentāru un nospiedīs laiku. Tiekamies jau nākamajos piedzīvojumos. Čau!